mīļākais šīs dienas pirkums – lobarības biešu lapas ar smiltīm netīrītas un ar milzīgām pietītēm galā. Sūdus pārdod un sūdus labprāt pērk. Mūsdienās tos visur ražot māk. Lai visa pasaule dzīvotu labāk, visiem sūdu daudz ir jānopērk. Sveicināti! Šeit Īmāns Liepiņš un turpinām tematu par sliktiem produktiem. Pastāstīsim, kā mums gāja, braucot uz Kilkim žaibu festivālu un pa ceļam iepērkoties lielveikalā Lidl. Lai uzzinātu, ko par Lidl lielveikalu ienākšanu Baltijas tirgū saka speciālisti, esam aicinājuši uz sarunu Anitu Laimu Lānsmani, kurai ir ne tikai juristes grāds, bet arī praktiskā darba pieredze lauksaimniecības un pārtikas pārstrādes nozarē. Ļoti viltīgi. Es domāju, ka es pērku Kellogg's Frosties. Izrādās, tas tā nav. Bez lobarības biešu lapām, ar mikroskopiskām bietītēm apakšā, mēs nopirkam vēl dažus izcilus produktus. Viens no tiem ir bērnu šampūns ar nosaukumu Finale. Spriediet paši, ko tas varētu nozīmēt. Varam apstiprināt, jā, tiešām produkts ar nosaukumu Frosted Flakes eksistē, un viņš tiešām izskatās pēc feika Kellogg's Corn Flakes. Bet ja mēs gribētu apskatīties, no kurienes šis produkts ir nācis un kas viņi ražojis, tas nav tik vienkārši. Dažviet ir rakstīts, kas tā par valsti – Vācija, no kurienes produkts nāk, bet kas viņi izgatavojis, joprojām paliek noslēpums. Kas var būt labāks par šo? Sūdi liek mums justies savādāk. Ar sūdiem labāk, bez sūdiem sūdīgāk.